vibes there, so. Re, kur to tiltiņu skaisti no sānē var redzēt. Ne, ne, neko nedrīk. Attaisīšu, es taču pat viņu varu attaisīt. Nu, jūs mugurējos attaisīt. Nevajag vispār jums nekad taisīt siet. Nu, lietas jau līja. Nu, jā, īņemot tā. Saizmirs attaisīt pēc tam. Jā, jā, bet jā, šitāds laiks ir, un šitīgi mierīgi brauc, tad jau nevajag vispār. Tu laikam vēl skatu punkts priekšē. Jā, laikam uz to tiltu reiziet. Jā, tur iet apkārt cilvēki. Tā kā atkal nāksies skāpt ārā bērniem. Kāds tā kristā vieta labi šķiem par savu? Jā, šitā pa to tiltiņu jāiet ir. Tu jāuzvilk jaciņas jāaiziet ir. Tā kā vairāk strāvi tu nekriet. Tā kur te patinkārši mēlēs, tā nav tālu jāiet. Ui, kā man kājas piekusies, es spēlēsim futbolu. Es spēlēsim futbolu. Tad vairs man nebūs piekšu. Aizbrauksim, tad arī skatīsimies, ko mums gribēsies darīt. Futbolu spēlēt gribēsies. Kāda būs tad vispār apstākļa? Darbūt mums nebūs vieta. Futbolu spēlēšanas apstākļa. Vieta, ka kur spēlēt. Mums vēl aizt būs jātais šodien.
Atlantijas okeāns. Turpiniet pa ceļu uz priekšu. Vēl kādai tiltē mēs braucam. Mēs tev pa tev tiltiņu braucam. Atlantijas okeāns, bet viņi nesauc viņu pa Ziemeļjūru. Es neesmu droši. Es zinu, ka Norvēģija šajā malā ir Ziemeļjūra. Vispār jau ir tāda, jā. Šito. Galīgi nepareizi.